citas paudzes mūziķi. Tie ir iecaunieki folkloras kopa Tarkšķi. Tarkšķi pagājušā gadā bija festivāla Baltika dalībnieki Igaunijā. Atgādināšu, ja te kāds nav īsti iesvaidīts Baltikas ceļojuma geogrāfijā. Baltika notiek katru gadu citā Baltijas valstī. Pagājušā gadā Igaunija, šogad Lietuva un nākamajā gadā mēs sagaidīsim Baltiku atkal Latvijā. Un arī tur noteikti piedalīsies gan Tarkšķi, gan Jurginas, gan citas folkloras kopas, ko šodien dzirdēsit un redzēsit. Jo viņi visi ir izturējuši pirmo pārbaudījumu, tas ir festivāla Baltika skates. Un tātad saņemts augstākais novērtējums un ir izkarotas tiesības piedalīties festivālā Baltika. Baltika nākamgad notiek no 16. jūnija līdz 21. tātad līdz vasaras saulgriežiem. Tā, man vairs vietas uz skatuves īsti nav, jo Tarkšķi, kaut arī nav pat vēl visā savā pilnajā sastāvā, jau ir aizņēmuši visu skatuvi. Tad es došu viņiem šobrīd vārdu, un Tarkšķu vadītāja Kristīne Kārele droši vien arī kaut ko pateiks.
pastāstījās par to, kā viņa šuva savu micīti. Es gribu micīt, ko pašūt, un to vienu galīt lūk, mīļo galīt, ko liec klāt, ja jau dot, labprāt dot, es tev savu korum došu. Es gribu micīt, ko pašūt, un to vienu vistiņ lūk, mīļo vistiņ, ko liec klāt, ja jau dot, labprāt dot, es tev savu kabītu ašu. Gaļa korums vistas nabis knap, tā ir vienādī kamīts, edīkamīts. Gaļa korums vistas nabis knap, tā ir vienādī kamīts, edīkamīts. Thank you.
divi zēni skatās, ja mēs tad un nevar ieraukt. Mēs ieraukt. Paldies!